skats uz no viesnīcas uz ārpu, re, kur ir Brīvības iela, brauc mašīnas, notiek kustība. Visā nemaz nav slikti, kad notiek kustība, tad tā kā sēd istabiņā, bet vismaz ārā ir dzīvība. Tad vismaz psiholoģiski arī vieglāk. Spēlējam ar Šveici, divām. Nu jā, labs pretinieks, īstenot labs spēles. Tā ir kā nemaz nebija slikti. Negatīvākais bija tas, ka nevarējām, ka tikai divās spēlēs gūti vārti, jāgūst tomēr vairāk vārti, droši vien. Spēles pret Šveici bija grūts, bet labs pārbaudījums, jo tā ir ļoti laba komanda un viena no ātrākajām, es domāju, pasaulē. Tie ir slidošanas un spēles ziņā, tāpēc bija labi tā kā pret viņiem tieši spēlēt un mēģināt atgūst to sportisko formu. Tā jāuzlabo mums ir, es domāju, pavisam noteikti no momenta realizācija, momenta veidošana un arī angliski saucamās special teams, kur ir vairākums mazākums. Es domāju, par to treneri parūpēsies, ka tagad trīs dienas, kas ir palikuši līdz pirmajai spēlē, mēs to sagatavosimies un būsim gatavi jau kapāt. Otrā karantīnas diena mums iet vaļā šodien, ka īsti mēs no istabiņas nedrīkstam iziet, vakar ievācāmies un visu šodien, tas ir otru dienu, mēs šeit dzīvojam, visu mums pusdienas ēšana, visu pienes un Covid testu mums nes uz istabiņu. No ko? Jāiet skatīties, kas mums ir vakariņās pasniegts. Durvī pieklāvēts. Vēlējam vārciņu. Vadējam uz galdu, svētku galdu skatīties. Šodien laikam Freiburga bija dzimšanas diena. Un tad mēs parasti apsveicam tā, kad uz treniņā, uz ledus treners tur kaut ko pasaka un viss tad uzsit nojas pa ledu, apsveic jubilāru. Jubilārs forši atnes kādu kūciņu, tad pēc treniņa apēd visi. Jā, no te ir sanāk zupiņa salāti, saldējs. Dārziņu miksīts, tam mums nāk rīsiņa gaļiņu un stroganovs ar kartupelīšiem. Te bija kafija, kur ir izlīvusi. Jop, cik! Ātri jāslauka. Tā tas notiek laikam. Bet tās ir mūsu vakariņas svētki, personīgi man dzimšanas dienas vakariņas. Sīnē dzimšanas dienā man ir sanācis jau arī iepriekš pasaules čempionātos tā kā uz vietas, tā kā tā īsti mājās pēdējos gadus nav bijis sanācis būt, bet tāds ir ceļš, ko es esmu izvēlējis un man tas ļoti patīk. Rīt plānā ir treniņš. Šodien mums bija nebija ledu treniču, šodien tur tā kā jāpaliek vispār visiem istabiņā, tad mums bija Eriks caur Zoom un mums bija treniču. Normāli patrenējāmies te jau rītā atkal uz ledus, normāli viss vecējās lietos gatavojamies čempionātam piekdien jau tad spēle. Kaut kā tā mēs te dzīvojam.